Meitenes, man ir ļoti priecīgas ziņas jums. Es šorīt runāju ar Džonsonu ģimeni. Viņi mūs adaptēs. Skatās, ka viņi to ļoti gribētu, jā? Kas ir mamma? Viņa zina? Tas, ka viņas māte ir cietumā, nenozīmē, ka viņai nenosnām jāra. Anastasija! Hello, mami. Hello, sweetie. Welcome to Latvia. We'll spend 3 weeks with you there. And then we'll all come back here. Tu gribēji man aizsūtīt uz Ameriku un nepateici, ka mamma mūs ir meklējusi. Es taču to nekād nepiedošu, nekād! Ko tu te dari? Mamma grib atgūt tiesības mums. Viņai ir darbs, dzīvoklis. Viņa ir gatava sākt jaunu dzīvi. Krošķiet, kāds nāk, ja? Tu tev jāpazūt pa loku. Saprati? Tur bija mamma un kaut kādi cilvēki. Viens onkuls man dedzināja kāju. Es tikai atceros, ka es kliedzu. Tas nebija nekāds onkuls, tas bija tavs tēvs. Pasūt! Aha! Tava mamma, viņa vienkārši sajauz no galva un pazūt. Es esmu tavā pusē, meite. Uzvedi, ka taisies nebraukt uz Ameriku? Mēs mamā nekad neesam interesējušas. Amerikāņi tu pagāt. Tu viņus noslēdz galvenais, jā? Tāpēc pilns programmas. Klausies. Negrib nopelnīt? Kas jādara? Honest, no kurienes tu šito izrūpi? Ejam svinēt! No. Oh, you know what? Okay, honey, we don't do that here, okay? Man ir 13 gadu, un to lenti neko nevar izdarīt. Hello, take me to America! Thank you.